Šonadēļ Latvijā sākta eiro sākuma kompakta tirdzniecība. Kā norāda Latvijas bankas pārstāvi, kompakti domāti jaunās naudas iepazīšanai, nevis savu iekrājumu apmaiņai. Jau pirmajās dienās esot novērojama liela iedzīvotāju interese. Jūs tikko iegādājusies eiro kompaktiņu. Kādēļ jūs to darījāt? Es nopirku viņu, lai noliktu Ziemassvētkos zemeglītes mazdēlam un mazmeitiņai. Pati sev arī plānojat iegādāties? Nē, nevajag iztikšu. Vai zina to, ka eiro jaunie kompakti ir iegādājami jau? Jā, redzēju vakar pa televīziju. Vai pati jau esat iegādājusies? Nē. Vai ir plānots? Nu, ja būs par rokai, jā, bet tā speciālista netvīkstu pēc tā. Nē, vēl nē. Vai ir doma? Nu, pagaidām it kā nav, es tā nestresoju par to vēl. Kā būs, tā būs. Valstī notiek plaša eiro ieviešanas kampaņa, ar kuras palīdzību iedzīvotāji tiek iepazīstināti ar visiem maiņas etapiem un iespējamiem sarežģījumiem. Kā liecina aptaujas, arvien vairāk pieaug to iedzīvotāju skaits, kuri apliecina savas zināšanas saistībā ar naudas pārēju gada sākumā. Kā plānojat norēķināties gada sākumā? Gada sākumā veciem latiem. Kamēr tie iztecēs man no kā vecs tikām diezgan. Un pēc tam? Pēc tam mainīsim un saņemsim ap pensiju. Nu, tas būs viss pēc situācijas. Redzēs, kāda būs situācija. Varēs ar kartu, varēs ar naudiņu. Tā kā. Neuztraucaties? Nē! Ir daudz citas lietas, par kurām būtu jāstraucās, ne jau par tādiem sīkumiem. Ar karti? Neņemšu ārā naudu, lai nav uzreiz to pārmainītu. Tad man vēlas teica savādākajā veikā mūsu apšmoks. Jāpiebilst, ka uz vienu iedzīvotāju sākotnēji paredzēti ne vairāk kā 5 eiro sākuma kompakti. Savukārt Latvijas banka uzsver, ka ažiotāžai un panikai nav nekāda pamata, jo jau drīz pienāks 1. Janvāris un visi iegūs iespēju tikt pie jaunās naudas. No rēķinu kontos lati uz eiro konvertēsies automātiski, bet skaidro naudu Latvijas pasta nodaļās varēs apmainīt 3 mēnešu laikā un kredītiestādēs 6 mēnešu laikā no eiro ieviešanas datuma, bet Latvijas bankā pat mūžīgi. Zane Dāle, Artis Supe, Ogres televīzija.